Teikšu tā, man patīk rudens. Septembris, lapas vēl ir zaļas, dālijas, asteras, oktobris. Lapas jau ir krāsainas, novembris, līst lietus, salnas, tuvojas ziema. Ir jau nedaudz tas sajūtams. Daba mūs visus motivē. Arī dizainerus motivē, un viņi rada jaunas kolekcijas, kuras nebeidz pārsteigt. Šodien iepazīstināšu ar lielākajām beļģu tapešu ražotāju kompānijām, kuras pandēmijas laikā ir sarežģījušas jaunas tapešu kolekcijas. Vērsu uzmanību šeit. Katalogi. Tātad, beļģu ražotājs Omexo radīs jaunu kolekciju un pārsteidz ar to, ka tapetes ir veidotas no stikla lodītēm. Ja mēs runājam par rudeni un par gada, par mēnešiem, ja, tad bez maz joka šajā katalogā es tieši to pašu atradu. Lūk, šis varētu būt septembris. Nedaudz zaļš, brūnais, ja, un tātad stikla lodītes. Pievērsiet uzmanību, cik tas viss ir dekoratīvi, cik tas viss ir skaisti. Ja. Dizaineri iesaka tā kā lielos laukumos to likt, bet pieņem to, kad ņemot vērā, ka šis materiāls ir ļoti akcentēts, ja, būs labi, ja tas vienkārši aizies kā neliels akcents. Tāpat arī vižļi. Šis veids jau tika izmantots, ja, bet šajā gadījumā viņi jau ir veidojuši, kad līnijas ir horizontā, ja, kas arī patreiz ir tā kā ļoti trendīgi. Tagad nākamais paņemsim oktobri. Tātad, kur mums pazuda oktobrītis. Oktobris. Tā. Lūk. Oranžie toņi, dzeltenie toņi. Pievēršiet uzmanību, cik tas viss ir. Gaisma tiek uzlaista. Dizaineri uzlaižiet prožektors, vienkārši fantastiski. Ja. Tāpat tās arī, ja šis ir pamats, ja, viņi uzreiz jau ražotāji ir devuši pārējām sienām materiāls. Un šeit jau ir toņi, ja, tāpat arī faktūras, ja, piemēram, varu tonis, ja, pelēkie toņi, ja, šīs te faktūras, arī auduma tekstūra, kas dotā brīdī ir ārkārtīgi populāra. Nu, un tagad aiziesim uz novembri. Novembris, ja, tik mīļie pelēkie toņi. Tiek mīļie pelēkie toņi šeit uz priekšu, jā, un atkal vizlis. Jā, nelieliem akmenīšiem veidots, jā. Teiksim tā, kad pārsvarā šiem ražotājiem visi veidotie katalogi ir roku darbs. Un kā nākamo tādu brīnumu gribu piedāvā, tas, kas patreiz citiem nav, tās ir finierētās tapetes. Kā tas izpaužās? Ja? Šajā gadījumā ražotājs ir ņēmis intarsijas principu, ja? Un kā roku darbs ir griezts, līmēts, veidots. Ja? Šajā attēlā vairāk var parādīt tieši uz interjēriem. Ja? Tā, intarsija. Lūdzu, zilie tonīši, nedaudz zelts iepīts, baltais tonis. Tā. Šajā gadījumā jau pilnīgi intarsija. Tapetei pamatā ir papīrs, flizelīns. Un šeit jau par toņiem. Atkal nākamais veids jau. Jā, attēlā var nedaudz arī būt atspīdi, jā, bet tomēr var redzēt.
Jā. Un skujiņa, kur var gan vertikāli, gan horizontāli. Šādas te tapetes papildinās jebkuru interjeru. Jautājums ir no skatītāja, papīrs vai flizelīns? Flizelīns. Tālūk ir, jā. Ņemot vērā, ka viņš ir dabīgs produkts, tomēr roku darbs, jā, tad nu, nevienmēr ļoti precīzi var sakrist šie te raksti. Jā. Lai gan ražotājs to norāda, kad vajadzētu tam sakrist, jā, bet tomēr tas ir dabīgs materiāls. Nākamais katalogs no šī ražotāja ir papīrs. Papīrs tiek sagriezts sloksnītēs un pēc tam austs. Jau pirms tam šis ražotājs tā kā izmantoja to, bet atkal jauni toņi, jauni raksti. Un ražotājs ir ietekmējies no Āfrikas, no Āzijas toņi. Izvēle ir. Un šeit jau tiek ražoti paneļi. Paneļi, kas tiek salikti kopā pēc konkrētiem izmēriem. Tātad šis pašs ražotājs Omexo ir izlaidis atkal jaunu kolekciju. Nu jau ir pievērsies audumam un fototapetes principa tapetēm. Ja? Tātad ir jau veidotas sienas kā fototapete. Arī tiek austs uz flizelīna pamata. Ja, un tiek likti kopā šie te skatie, ja, nu, cik rudenīgas krāsas. Viss, kas pieder šiem laika posmam, bet nu pilnīgi demokrātija. Tātad audums, ja, tātad auduma veids, ja. Nezināšu nedaudz, ka viņam arī ir faktūra, arī ir spīdums, ja. Tātad ar gaismām var panākt labus efektus. Jā, šādi te. Un atkal ir padomāts par tiem toņiem, kas patreiz tik ļoti mums ir mīļi. Jā, zilie tonīši, jā. Oranžais šeit jau ir. Kas vasarīgs, pašķirstīšu ātrāk. Un tas viss ir uz auduma principu. Austs, jā, toņi. Spīdums, ja. Atkal fototapetes princips, betoniņš, viļņi, kā nu kurš to traktē. Ja. Arī audums. Pietiks ar vienu sienu un jau skaists dekoratīvs materiāls. Tālāk ir pelēkie, zaļgan pelēkie toņi. Tā. Un jau nedaudz ar rakstiem. Jā, romantiskāks aprikožu tonīši, zaļie, zilie toņi. Tā kā ir tapetes veids un toņu gamma tiek plaši piedāvāta. Tātad es teicu, kad patreiz ir tā kā ļoti aktuāli audumu tekstūru efektu panākt arī tajās tapetēs. Un to vairāki ražotāji izmantoja, un šeit ir viens no katalogiem, kur tas tiek parādīts, ja. Tātad auduma tekstūras. Ja, šādi te. Atkal toņu bagātība. Plaša izvēle. Cita tekstūra jau liek gan vertikāli, gan horizontāli. Spīdums, toņi, un atkal nākamā tekstūra jau. Matēta, nedaudz varbūt zīdu atsit, bet tomēr nē. Toņi, nākamais ir šāds te audumiņš,
mēneši. Un jau šāda te tekstura, kur vairāk jau nolasās, jā. Tālāk. Tā kā šis piedāvājums ir vienam, tad nākamais ir tas, kas jau bija, bet tik un tā viņš ir aktuāls. Es gribu atgādināt tie, kas jau zin un jau ir varbūt izmantojuši. Šis ir roku darbs Lilijas ziedi. Lilijas kāti, ja, viņi tiek griezti, līmēti, ja, un atkal aiziet, šajā gadījumā tas ir zelts, ja, un attiecīgi dizaineri jau ir pielikuši dekoratīvo tapeti klāt, arī zelts, tālūk ir, un šeit jau ir citās gammās. Ja. Te es pašķirstīšu, ja, ka vienkārši ir šī izvēle. Violētie toņi, balināts. Nu, tālūk. Tālāk mēs dosimies pie cita beļģu. Pat kā teicu, ir auduma tekstūras. Tātad. Nolikšu vairākus beļģu ražotāju katalogus, kurā ir redzama šī te tendence par auduma tekstūrām. Tālāk, šeit būtu viņi vairāki. Ja. Un tieši tas pats, kas ir, nav tikai viens tonis, ir kolekcija ar vairākiem toņiem. Ja. Šajā katalogā arī ģeometrija tiek izmantot. Ja. Un aiziet visu toņos. Tie var arī, kamēr es meklēju jauno katalogu, šeit var pastīties arī, kādas tekstūras ir. Tālūk. Tad ir, mēram, tas line efekts. Tie vairāk palikuši, jā. Jā. Gan nedaudz spīdumu, jau ir matēts. Toņi. Šeit ir betona efekts. Un tieši tāpat, kā es tagad parādīju, ja mēs pāršķietu katalogu, ja, viss aiziet toņos. Toņu pārbagātība. Izvēle milzīga. Un tās ir vienkrāsainās tapetes, kuras jūs varat izmantot kā pamatiņu, vai nu pa perimetru uz cauri, vai tomēr kā tikai vienu sienu. Ja, un tā. Šeit es vairāk parādīšu to, kad ir šis te betona princips, ja, bet viņš jau ar ģeometriju sasaistīts kopā. Tālāk ir. Lūk, šeit varbūt tajā tālā vairāk var redzēt, kā tiek izmantots. Tā. Arī ģeometrija būs. Jā, zaļie toņi. Jā. Un arī kaut vai audums, viņš atkal pilnīgi savādāks no citiem atšķirās, bet atkal ir izdomājuši to veidu, kā to darīt. Tālāk ir, šeit ir. Vēl es parādīšu vienu tādu jaunumu, kas ir atkal no Franča ražotājs Casamance. Šeit ir tāds vinils. Tādi. Šī kolekcija nedēļā.
Ja. Stūrs. Ja. Un tāds spalvs, tas princips. Tā. Daudz foto tā. Alvis princips. Tāpēc ar spīdumu. Mainās. Tapete. Jā. Toņi. Tā lūk ir. Vēl. Mazai. Šeit. Uz pērniņiem. Jāsaka tā, ka ražotāji diezgan skopi ar šo piedāvājumu ir, bet šajā gadījumā mēs esam sagaidījuši, ka tomēr piedāvājums. Tā kā iesaku pēc bērnistabā. Tendence patreiz ir tāda, visi domā ar 10 gadu intervālu, jā, tā ka, lai pietiek arī patsmitniekam, bet domāju arī, ka tie mazie ir tajos no 1 līdz 10 gadiem pelnījuši, lai būtu kaut kas viņiem īpašs. Nu, tā lūk, ir tapetes tik mīļas, tik skaistas. Rudenī arī krāslikumi gaumīgi. Lūdzu, ir materiāls bērnistabā. Atliek aizskaru. Un telpī. Bet iepazīstināt, tas būs par aizskariem. Aizskariem tāpat ir tendence, un viena no viņām ir tas, ka šajā brīdī ļoti ražotāji vēlas pasniegt visiem tīkliņu principu. Ja. Šeit ir atkal tā izvēle bezgala liela un plaša, un šie te veidi tik ļoti viens no otra atšķirās, un tagad es arī palikšu jums priekšā kaut vai materiāls. Vakar, piemēram, saņēmām jaunu kolekciju. Tīkla principu. Pievēršiet uzmanību, kādas faktūras ir. Šeit jau nepatīk spīdums, ir jau matējums. Ir matēti. Ļoti skaista dekoratīva lieta. Jā. Nepatīk tumšie toņi, lūdzu gaišie toņi. Jā. Nākamais jau efekts ir, arī tas tīkliņš jau blīvāks, jā, auduma ar ļoti labu kritumu, jā, tonīši. Un atkal šī palete ir samērā plaša ar toņiem. Vēlties kaut kādu lielāku spīdumu, arī citu stīlu, arī šeit ir izvēle. Un tas viss ir tīkls. Kāda nu katram dizaineram bijuši šī iztēle? Kas tas varētu būt?
arī šie te aušanas un veidi, ja, kāds tikai nav. Tā, šī ir tāda, jā, tendence šo brīdi, un viņi var izvēlēties tā. Teliem norādīt, es minēju to, kad dizaina ir ietekmējis. Un šeit ir viens no piemēriem, somu dizainera ir ietekmējusies no dabas un izveidojis kolekciju, kas tā kā jau ir pilnīgs stāsts par dzīvojamo telpu. Jā, tā tad audumi, gan gaišie, gan vidēji faktūras. Aizskari. Spīdumi. Jā. Mēbeļa audumi. Viss no līdz, viss ir veidots, ietekmējoties no dabas. Un kā jebkurš katalogs, arī šis sastāv no toņiem. Tātad ir izvēle. Zelts, zemes toņi. Tālāk šeit var redzēt jau interjēros izmantoto tumšie toņi. Nosauksim to par novembri. Jā. Un to es jau ziema. Jā, bet tā arī tas pats, ko es nu pat minēju par tīkliņu principu, bet viņš jau ir tik blīvs un tik dekoratīvs un skaists. Jā, tā kā komplektējot kopā, liekot vienu ar otru, var veidot skaistus interjērus. Un zilie toņi. Un tātad pilnīgs baltums. Un te jau ir pelēkie. Latviešiem tik ļoti mīļie pelēkie. Vēl es, tātad tas ir par audumiem. Šis te tīkliņš, šīs te kolekcijas ir. Ļoti daudz nāk bet arī ir grīzes sekme. Un šajā gadījumā es atgādināšu par vilnu. Par vilnu, par sizāli, dabīgi produkti, skaisti, arī vilna. Jā. Un cik ļoti skaisti tas viss kopā izskatīsies. Un šeit ir audumi jau. Jā. Tā kā viss dabīgs. Ir par grīdas segumiem vēl arī, ja runa par tekstūrām, ja, tad gribu atgādināt mūsu produktu, kuru mēs piedāvājam. Tas ir vinils. Vinils atkal ar audumu tekstūru, gan flīzēs, gan ruļu materiālos. Un atkal plaša Lūk, šeit viņu var redzēt. Ja. Tātad atkal ir materiāls un ir toņi. Un kā nākamais, lai interjēru tā kā novestu līdz galam, ir vajadzīgi paklāji. Un paklājiem arī šī izvēle bezgala liela.
ja, ir tas, kas, teiksim tā, uz doto brīdi tik ļoti pieprasīts, tā ir viskoze, tencils. Un šeit jau aiziet toņos, ja, tā tad ne tikai mierīgie zemes toņi, ja, bet toņu sprādziens. Pat vai, ja šeit ir, pieliekam klāt franču ražotāju tapetes, ja, ar krāsu pārbagātību, kas arī ir viens no jaunajiem katalogiem. Ja. Un pinumi. Tā, uz šo brīdi, tā kā es jūs būšu iepazīstinājusi ar tiem jaunumiem, kas mums ir septembrī, katru mēnesi mēs sagaidām ar vien jaunus un jaunus. Arī pat vakar tāds piedāvāja savus materiālus. Un te ar šo es laikam arī noslēgšu. Ja? Atkal jauns ražotājs. Ja? Piedāvā rakstus, piedāvā atkal tās pašas spērlītes un vižļus. Un šeit atkal ir jauns. Tā kā izvēle ir ļoti plaša. Lai neapjuktu tai visām, aicinām tos, kuri neprot to darīt, palīdzēsim, lūdzu līdz attēlus, izmērus. Līdzēsim, aicinām dizainerus būt atsaucīgiem. Paldies jums! Paldies jums, ka sekojāt līdz mums šodien, un atgādinu, ka tiekamies rīt jau visām citā laivā. Ja jums ir interese par bērna istabas iekārtošanu, tad noteikti pieslēdzieties mums rīt 16:00, un tur mēs kopā ar Pro centrus iziesim cauri viņu jaunumiem tieši saistībā ar bērna istabas iekārtošanu. Ja jums jautājumu nav, tad mēs tiekamies rīt. Atā!